Kāpēc nav labi darba algu saņemt aploksnē? Un šeit jāatzīmē, ka par šo tematu esam veidojuši nevienu vienu raidījumu, un viens no uzskatāmākajiem piemēriem, kur tādu maksāja, bija restorānu ķēde Tokyo City. Kādas gan tagad vairs nav? Un kādēļ nav labi saņemt algu aploksnē? Pensijas tas ir tas, kas uzreiz visiem nāk primāri galvā. Es nedomāju, man liekas, ir jau vairākas paudzes, kuras nedomā šādā sistēmā. Sabiedrība kļūst aizvien vecāka, kļūst aizvien vecāka, jaunieši kļūst aizvien vecāki. Tas diez vai ir tas svarīgākais arguments, bet tas kā ļoti labās sociālās sabiedrībās viss taču ir uzbūvēts. Tā ka veselais maksā par slimo, jaunais maksā par veco, un nu, tas ir tāds vāveres ritenis, kuram, man liekas, nu, nav jābūt baigi apdāvinātam, lai saprastu. Pirmkārt, es domāju, ka aploksņa auga nav labi saņemta, tāpēc, ka tas tomēr viss pienas un savas budžetam. Bet man šķiet, ka vissvarīgākais tomēr ir tāds, ka aploksņa auga, tā ir aploks, un tas ir tāds virs un vārds, zini? Nav nekādu pierakstītu, teiksim, līgumu, nav pierakstīts vienošanās, kas ļoti bieži svarīgi ir. Tiešām pierakstīts vienošanās par kaut kādu padarīto darbu, un tas viss tālāk ir ļoti interpretējams. Nu, tāpēc, ka tie ir nodokļi, tā ir no ekonomika. Cilvēks nemaksā nodokļus, viņam nebūs pensijas, plus finansējums valstī iet, plus finansējums pašvaldībā iet. Nu, tā ir ekonomikas pamati, tas taču ir pašsaprotami. Es ceru, ka tas ir pašsaprotami. Labs jautājums. Tiešām tas nav labi, jo personiski man tas nepatīk, tāpēc, ka cilvēki varbūt domā, ka nu, viņi kaut kur neliederīgi to naudu iztērē, bet patiesībā tas arī mums pašiem ir nāk pa labu. Sociālas garantijas, ko paši arī sev nodrošinām. Par sociālajām garantijām godīgi es neko nezinu, bet par pensijām runājot, esmu tik vilināta caur savu banku arī tā kā apdomāt varbūt to pensiju uzkrājumu. Es pat atceros, ka es nebiju piekritusi, bet ejot savā bankā pēc tam skatījos, ka izrādās man iet kaut kāds pensiju uzkrājums, jā, kas man bija pārsteigts. Un kāda ir valsts ieņēmumu dienesta atbilde, kas cenšas arī izķert algu maksātājus aploksnēs? Kāpēc nevajadzētu maksāt nelegālu aploksņu algu? Pirmkārt, tas ir sociālais jautājums. Viena lieta ir pensijas, kur daudz cilvēku negrib aizdomāties, jo tas ir ļoti tālu. Bet šobrīd arī ikvienu no mums var notikt nelaimes gadījumus, saslimt. Pandēmija parādīja mums, ka daudz cilvēku palika bez iztikas līdzekļiem tieši dēļ tā, ka bija saņemti nelegāli atalgojuma maksājumi. Otra lieta ir digitālā pasaule, kas šobrīd pieprasa jebkurus maksājumus, pat komunālos maksājumus veikt ar bezskaidras naudas pārskaitījumiem. Līdz ar to nevajag sarežģīt sev dzīvi un saņemot algu bezskaidrā naudā ar godīgi nomaksātiem nodokļiem, jūs paši savu dzīvi ikdienā padarīt daudz vienkāršāku. Bet galvenā lieta, saņemot nelegālus ienākumus, jūs apkrāpjat ne jau valsti, jūs apkrāpjat sevi, savu ģimeni, savus bērnus. Un lai vēl uzskatāmāk, neliela grafika. Proti par saņemto algu aploksnē pirmkārt netiek maksāts iedzīvotāju ienākumu nodoklis, tātad lielā mērā cieš pašvaldības budžets. Bet otrkārt no aplokšņu algas netiek veikta sociālā iemaksa un cieš jau pats cilvēks. Ja viņš saslims, slimības pabalsts būs tikai no oficiālās algas, nevis no visas, un arī viņa vecuma pensija būs daudz zemāka. Un vēl jo mazākas kopējās sociālās iemaksas, jo zemākas pensijas arī esošiem pensionāriem, kas jau tā nav pārāk lielas. Citās valstīs paskatoties, šīs pensijas ir nu, tādas patīkamas, ka cilvēks tās vecumdienas, kā saka, arī var tiešām izbaudīt. Un vecumdienās varbūt atplūšoties, papriecāties par to, ka nu, jā, es visu dzīvi tiešām esmu strādājis kārtīgi un es šo esmu nopelnījis šobrīd. Bet mums sanāk ļoti daudziem vecumdienās varbūt pat domāt par to, kā lai es vēl tagad vecumdienās vai ne, izbaudu savu dzīvi, ja man ir šitā un šitā. Ir kaut kādi momenti, protams, kas izraisa ar sirds sāpi, arī vienkārši tīri cilvēcīgi.